Gatavošanās prezidentūras drošības pasākumu nodrošināšanai praktiski varam teikt tā sākās apmēram gadu pirms pašas prezidentūras sākuma, respektīvi tas ir 2014. Gada laikā. Finanšu resursi, kas bija nepieciešami tādai profesionālai un labai prezidentūras drošības pasākumu nodrošināšanai tika atrasti, un valsts policija spēja iegādāties gan speciālus aprīkotas jaunas automašīnas drošības pasākumu veikšanai nodrošināt kolonu pavadīšanu, gan tika atrasts finansējums arī motocikliem, arī degvielai, kā arī darbinieku papildus finansējumam, kas bija pārsvarā tika tērēts, teiksim, virsstundu darba apmaksā. Šī prezidentūra mums, katram dienestam, kur tika iesaistīti, bija kā eksāmenu sesija pusgada garumā ar 20 pārbaudījumiem. Un viens no šiem 20, te es domāju, Austrumu partnerības samitu, bija kā valsts eksāmens, jebkuram studentam noslēdzot studijas augstākajā mācību iestādē. Jo līdz šim Latvijā nekas tam līdzīgs ar tādu mēroga amatpersonām, un jo īpaši ar tik lielu skaitu aizsargājumu amatpersonu Latvijā nebija bijis. Izaicinājums bija, manuprāt, viens no lielākajiem, kādi iekšējot sistēmai kopumā un patiesībā visai valstī kopumā ir bijuši, jo tas ir iesaistījušajos drošības pasākumos bija ne tikai iekšlietu ministrijas dienestiem, bet visām atbildīgām valsts institūcijām, visām ministrijām, attiecīgi pašvaldībai Rīgas domē, uz kuriem tas uzdevums bija likts un tiešām nozīmīgs. Latvijas unikalitāte ir tā, ka visi pasākumi, kas norisinājās prezidentūras ietvarā, te es runāju A līmenī, norisinājās pilsētas centrā. Latvijā pirmo reizi bija 66 individuāli aizsargājumās amatpersonas. Daudzi piesauc 2006. Gadu NATO samitu, tur bija tikai 28 plus 6. Līdz ar to gandrīz divreiz vairāk individuāli aizsargājumu amatpersonu. Ir jāņem vērā tas, ka valsts policija ikdienā 24 stundu režīmā katru dienu turpina pildīt tos pienākumus, kas ir noteikti likumā, respektīvi mums ir jāizbrauc uz notikumu vietām, mums ir jābūt spējīgiem noformēt ceļu satiksmes negadījumus, kas saka, dzīve neapstājās, sabiedrībā visai turpināt. Līdz ar to tas lielākais izaicinājums, protams, bija, kā mēs spēsim sadalīt šos resursus, un pietiekoši arī daudz cilvēku resursu bija jāvelta šajā drošības pasākumos, kā mēs spēsim sabalansēt šos resursus ar mūsu ikdienas pasākumu veikšanu. Pusgada laikā nevienu dienu, nevienā vietā prezidentūras dēļ sabiedriskais transports netika ierobežots Rīgas pilsētā. Mums 66 personas ir jānogādā no punkta A uz punktu B, no punkta B uz punktu C. Šī piebraukšana arī ir jānotiek, teiksim, standarts ir no stundas līdz pusotrai stundai. Ko mēs izdarījām, ja runājam par vakariņu vietu, mēs to izdarījām 46 minūtēs, kas arī atsauksmes no Briseles ir ekscelenti. Tā mūsu taktika ir attaisnojusies, mēs spējām adekvāti un precīzi, teiksim, nodalīt tos resursus, kas nepieciešam ikdienai, un tos, kas savukārt būtu nepieciešam tieši prezidentūras pasākumu veikšanā. Sajūtas bija nepārprotami, bija vispārējais ovācijas šeit. Visi bļāva, aplaudēja, un sajūtas bija, ka nevis vienkārši paveikts darbs, bet tā kā paveikts brīnums, neliels, bet brīnums, un ka viss nostrādāja, par to ir prieks, ka nostrādāja mūsu paredzējumi, mūsu bažas nepiepildījās, un cilvēki nostrādāja precīzi, kvalitatīvi un atbildīgi. 72 stundas strādāja šis te operatīvās vadības centrs, kur cilvēki praktiski neaizgāja mājās, aizgāja dažas stundas pagulēt kādā kabinetā, lai atgrieztos atkal ierindā. Tas, es teiktu, ka bija tas pats tāds kulminācijas brīdis, jo arī man bija iespēja visu šo arī vai nu būt klātienē, vai nu klausīties mājās rācijā, tā kā tā klātbūtnes sajūta tam ikdienas darbam un tam darbam, kā tas tika koordinēts, nu bija tiešām fantastiski. Šī drošības pasākuma nodrošināšanas tāda ārējā seja ir tikai daļa no šī aizberga redzamās daļas. Un tieši tā, ja sabiedrības pārstāvi vai cilvēki, kur dodas pielām, redz policijas mašīnu, kur brauc ar sirēnām, tad tas ir tikai šis realizējums vai ļoti īsts brīdis, kas ir no šī drošības cikla. Protams, aiz visiem šīm pasākumiem stāvēja ļoti ilgstoši, ļoti ilglaicīgs sagatavošanās darbs. Lai pasākums izdotu, ir jābūt plānam. Mēs maksimāli bijām paredzējuši šos riskus, kas varētu rasties pasākumu ietvarā. Un es varu apgalvot, ka tādi bija.
bet priecē tas, ka mēs viņus bijām paredzējuši. Redzamākā daļa, protams, ir tas, ka jebkurš pasākums ir norisinājis mierīgi, nav bijuši nekāda ekscesi, nav aizturēto, viss ir bijis kārtībā, bet lai to nodrošinātu, protams, tas prasa ļoti lielu enerģiju, ļoti lielu cilvēku resursu skaitu un arī ļoti lielu atbildību sajūtu. Un tieši atbildība par darāmo, par savu pienākumu izpildi, manuprāt, bija tas, kas arī raksturo Valsts policijas darbu prezidentūras laikā. Augsti profesionāls darbs, un man nebija šaubu, ka mēs spēsim ar to tikt galā, taču, protams, bija bažas, vai viss būs ideāli. Ja mēs runājam par to, vai aizkadrā bija nianses, protams, ka viņas bija, taču tās atsauksmes, ko mēs saņēmām no ministriem, no valstu vadītājiem caur viņu birojiem, tiešām tās bija uzslavas ar domu, ka mēs neesam nevienu brīdi bijuši pārmērīgi savās prasībās, mēs esam bijuši vienmēr klāt, mēs esam radījuši sajūtu, ka ir drošība, mēs esam radījuši sajūtu, ka ir šī te uzticība no, arī no šiem te citu valstu dienestiem, kuri ar mums sadarbojās. Tā kā es gribētu tiešām teikt, augsts profesionāls darbs, un man ir lepnums, ka manā komandā strādāja tādi cilvēki.